Kur tas attaisījies? Dievs! Tā man sen nav uzrunājuši. Cik gadsimts? Jā. Kur dosies? Krētu. Krētu? Mhm. Jā. Mhm. Laikam es arī laikam tur došos. Tā varētu būt. Kā tu plāno doties uz turienu? Caur Atēnām? Caur Atēnām. Mm. Jā, kādas sakritības arī. Varbūt vēl blakus sēdēs. Pirmajā lidmašīnā, jā. Otrajā, nē. Man liekas, ka otrajā arī. Nē. Jā. Man ir 27, tev ir 23. Tā kā mums patīk, jā, man ir 23, tev dar sapi. You got me. Mēs uz B9. Nē, kur mūsu ļoti ķene. Eigen. Grums šajā līdzo uļmašīnā ir nekāds, tā kā nula, teikt pat mīnus. Ko viņš dabūja? Šitādi konču iedā. Gaidām nākošo lidojumu. Gandrīz 2 stundas jāpagaida. Tā ir daudz vecāka mašīna, bet legrums ir vairāk, bet mēs esam avārijas izaisējā. Arī šeit ir tev konču, šeilais konču. Ļoti labi. Porsche maz lidostiņa. Sapkārt kalni. Tajā kalnā. Kaut kādā kalnā jāuzkāpt. Nē, nu grīdas te ir marmors.
ejam medīt mūsu īres auto. Yes, take as many pictures as you like. Okay? Yeah. Sure. Tu filmē vienkārši, ja? Es filmēju, jā. Jā, kur tur? Tur, vai tur. Labi, no. I think there's only like one diesel option in no, we have let's say more fun. Aizmugrējais bufers ir visvairāk cietis. Es tev pārstādīšu, vecs par bilku ar viņam pārstādīt, jo tur ir tā kā daudz skreči viskaut kur. Tikai tie bija tie lielākie, ko viņš tur parādīja. Melna. Nu, gan bija melna. Es tikai tās reāli tāds noguris. No dzīves. Ejam medīt ēšanas vietu. Redzēsim, viņa 12. Varās ciet jau siesta. Cerams, ka paspēsim kaut ko pasūtīt. Kas tie par pupiņiem? Šajā brīdī... Mans line-ups – ūdentiņš, smūdijs un oranžuis. Šis ir mūsu brokastis diviem. Blakus arī. Krāns, kaiminamais, tā kā festivālā. Aftermath. Tu bija arī viens tas Jūrā! Zivju tirgus vēdīgs. Žoks izgāsts, izēt cauri var. Tad jau ejam. Vēl viens nogās žoks. Ideāli, nebūs jāiet apkārt. Mēs jūs turien ejam, nezinām, kas tur ir. Kas ir rodas, bet labi jāiet piekļūtījums. Domā, alus pudels? Ledus kapī. Alus pudels? Jā. Es domāju, ka... Izlīdzi no tā cauruma. Redzi mikro, un tad tās mikro zivis. Mēs tur tā kā visām mikro, tad ir vidējas mikro. Tādas spīdīgas, tā kā šprotīts. Viņa sēda to stabu. Skrās no staba lobnos.
šī ir osta. Jā, bet tik interesanti tā ir. Viņam gan ir garš. Nu, tas ir suvenīr veikalā. O, oh, Dievs! Nē, tas ir galvenais vispār, bet nu... Ā, nu atvainojos. Šitiem arī ir lieli. Vari. Šitiem arī ir lieli. Kāds smukieliņš. Šito es ieraudzīju tikai tāpēc, ka es ieraudzīju šito kaķi. Vispār mēs kaut kur ejam meklēt ēnu. Eņģeļa tauri vai kaut kas tāds bija? Viņi var arī izāc, bet nājās kodā. Mēs neesam reliģiozi, kāpēc mēs ņemam cepuru nost. Man dažreiz aizrāk. Tur ir alfa, nevajag, skaidrs. Tu var iziet caur kaut kādu apakšu. Vot šis ir antīko lietu veikals. Te ir daudz, es kaut kas. Okay, thank you. This place continues was Bet šitais krāns ievērtējis viņu. Krāna viena. Apzaidiet. Rīgas satiksmes logo vecais. Nu, vai viņiem pašiem vairs nevajag tagad pārdevēt grieķiem? Supermarkets. Klaverītes. Maša pičeņa, nas, laying ladies, viens bedrums, okupēda, manas istaba bez brīvulas, jā. Bērnu gurmistaba. Un vēl viena glumistumā. Šitā vismaz ir podbrīva. Un šeit ir skats. Skatam nav mēnes. Šeit ir arī basēns, nav baigi tīrs. Bet iesim iemēģināt. Skatus šo brīnišķīgo cilvēku, viņa kaklu.
Tā. Tāds norteikti vēl ir redzēt, bet ideja tie, ka viņam ir tāds balts tors un viņa sakais tiekāk un viņa reakcija pār. Tā, bet viņš ir augsts, vai ne? Lol. Kādi akmeņi. Kādam sildītājs ir beidzies. Ir mazāk akmeņi. Šitajā tavernā mēs centīsimies paēst. Bet mēs arī gribējām peldēties. Tu man nobaldēt, skatu uz jūru. Es tev varu papilmēt. Baigi melns. Baigi melns? Jā. Pats saimnieks. Jā, jā. Tā nav vajadīgā. Kā šitais bija? Musaka? Jā. Musaka. Galvenais, lai nav musara. Jā, es ceru, ka nebūs musara. Atceries, ka tu portugāļu sūdu, ko mēs... Baklažēm cikšēm maltā gaļa. Kartaļu un sieru kārtiņu pie laukšu. Es šeit uzmanās. Mēs iesim, mēģināsim te tagad nopeldēties. Viņš pat līmeni rāda. Kaut kas, kaut kur, kaut kāpēc, kaut kam, kaut ko, kaut kā. Kaut kur. Čau. Čau. Tā, te mēs papeldējāmies, te mēs paēdām, un tur aiz kalniņa mēs dzīvojam. Ļoti foršs ūdens. Bija pavēsi, bet tā kā ieja, un tad jau jāatsvaidzinoši. Tagad aiziesim kaut kur te. Var arī redzēt kaut kādu bazniciņu, vai kas tur esot? Kas tie pa bukšiem ir? It kā ir, viņas apcirptas dīvaini izskatās. Tas ir apcirptas, neredzu gal. Aitas, bet apcirptas dīvaini. Muguras, uz muguras atstāts, lai neapdedzina. Jā, laikam, jā. Nu, tiek celtniecības darbi, un tad te blakus ir maza katedrālīte. Kapela, atvainojos. Nemāku tos pareizos vārdus. Es nezinu, kā... Tu tev arī saurēts. Kas ir? Viņa ir domāts saurēt. Viņa tev izklaikāt. Viņa tev vei paraizot. Nekur skatās saurēt. Viņš beidzās. Nu, tā vajag.
zolēm arī iet cauri tie akmeņi sliņi. Ja viņš ir tagad, nu, pilnībā šķībiņas. Jā, jā. A, tad tu... Pardon. Kur vēl viena vīģa, pusdzīva. Vēl sniegs, jā. Maize, bez... Nu, man teikt, man... Sot maizes koks. Lāk, un tev pagaršos, jā? Viņš ir kaut kādā Google tajā meklētājā. Paņemsi vienu, jā? Mm-hmm. Nu, tāds mums skatās vakarā.